Labdien, Ventspilī, Latvijā un pasaulē. 23. augusts, zīmīgs datums. Un to mēs nedrīkstam aizmirst. Tad izšķīrās. Ļoti daudz, kas izšķīrās. Un arī tagad izšķīrās, kā mēs dzīvosim tālāk. Vai mēs vēlamies būt brīvi, vai saprotam, kas ir brīvība. Brīvība ir kārtība. Bez kārtības nekādas brīvības arī nebūs. Un tas nu būs tagad jāielāgo pilnīgi visiem, jo katram par saviem darbiem un nedarbiem arī ir jāuzņemās atbildība. Ja nedabūs, pērien. Un dabū jau var. Vai kļūst tik smieklīgi, ka tautai nevajag komēdijas skatīties. Skatoties visapkārt, mēs varam tā labi pasmieties. Nu, brīvs jau ir tas, kas nevaidās un kas nav dusmu un naidu pilns. Tā jau ir tā definīcija. Un cik tas viss ir vienkārši. Un lai mums būtu par ko pasmieties un lai mēs būtu brīvi, mēs nedrīkstam klusēt. Bet mums jau patīk zem tepiķu visu paslaucīt un burkšķēt virtuvē kafiju dzerot ar pienu. Nevajag kafiju ar pienu dzert, tas ir kaitīgi. Ja dzer kafiju, tad dzer kafiju, ja ne, tad dzeriet tēju. Nebojājiet savu veselību. Tas, ka cilvēkam pašam ir jāuzņemās atbildība par savu dzīvi, un ka nevajag vainot nevienu citu, tā ir taisnība. Tas, kad augusts vienmēr bijis smags, un tas, kad ir dienas, kad tā ātrā palīdzība kauc visās pilsētās, un ne tikai Latvijā, to veci ļaudis sauc par pūšanas mēnesi. Un nu tad tam, kam jānopūst un jānokrīt, lai krīt nost. Un tam, kam jāiet projām, tas ir jālaiž vaļā. Un arī to mēs vēl neprotam. Palaist vaļā. Mēs neprotam palaist vaļā pagātni. Mēs runājam tukšu, tērējam laiku, un tās ir tikai tukšas runas. Ir lietas, mēs atcerēsimies viņus, protams, ka jā, bet ne ar melnajām lentām, un ne ar gaudošanu, un ne ar nožēlu. Jo katrs pārbaudījums, gan mums, gan mūsu valstī, dar mūs stiprāks. Un to spēku jau mums vajag, kā tautai, kā valstī. Un galgalā mēs, tauta, esam valsts. Un ne tie onkuļi un tās tantes, kas tur sēž un ķīvējās. Nu, noteikti, ka ne. Uz visām lietām var paskatīties no otra gala, jo katram puiķim ir divi gali. Man patīk to balto redzēt. Viss ir atkarīgs no katra cilvēka personīgi. Nedomājat, ka jums te nekādas teikšanas nav. Un nedomājat, ka jūs neko nevarat. Jūs varat. Jums ir tikai jānotic. Gan sev, gan sanai savai tautai. Es nerunāju par tautību. Es runāju par mūsu tautu. Par cilvēkiem, kam krūtīs ir sirds un dvēseli. Par labiem, čakliem, tolerantiem un gudriem cilvēkiem šai valstī. Gan drīz vai tostu gribas uzsaukt. Alkoholu nelietoju. Bet tos jau pateikt var. Un paldies Dievam, šie gudrie, tolerantie un godīgie mums ir vairākums. Un tie viņu bērni, tie vienkārši brīnišķīgi. Un tā ir mūsu nākotne. Un ja par nākotni nav jāsatraucās, tad šobrīd mēs neko vairāk zem tepiķa neslaucīsim. Mēs tagad siesim šotas un iztīrīsim šo. Stalli, vai ne?